Nu, zin kā, nē, tas gājiens ir baigi labais, mēs pat neesam līdz tam villidžam tikuši, bet te ir visādi šitie te augi pa ceļam, jā. Nu, var sakot, man te aiz muguras ir šitie te kaut kādi, nu, kur var šito te zilo krāsu, nu, indīgo dabūt, var sakot, nu, tā hērņa, zin kā, nu, un šmīgjot, un no viņas neuztaisīs. Bet paejoties tālāk, nu, tā nav piparmētra veči, tas ir pareizais augs. Bišķiņ pažāvēsies, man liekas, atpakaļ nebraukšu. Nu jā, nu tā kā var sakot, es tūlīt saplūkšu, cik te ir daudz te nav, un es īsti nezinu, vai var plūkt, bet bišķiņ es paņemšu, jā, no šitā te krājumiņa. Labs, zin kā, ne, man šis riktīgi patīk sūcēto kalnu.